Katrs savu mūžu laikā saskars ar veselības problēmām, kas saistīts ar plaušām vai krūšu kurvi. No neliela klepus līdz pat nopietnām onkoloģiskām saslimšanām, piemēram, plaušu vēzim. Izplatītāko plaušu slimību vidū ir infekciozās slimības. Tas ir vīrus un baktēriju pneimonijas, kas var izpausties dažādi ar temperatūru, ar klepu, ar sliktu pašsajūtu un ir atsevišķa arī pacienta grupa, kas nonāk slimnīcas un pēc tam ārstēs arī ķirurģiskas nodaļas sakarā ar to, ka šis process diemžēl boja plaušaudus un arī izraisa šķidruma uzkrāšanos apkārt plaušam jaunu un tad ir nepieciešama ķirurga ieaugšanās. Un arī šķidrums tie plaušam īstenībā var krāties ļoti lielai pacienta grupai. Es domāju, ka visbiežāk mēs sastopam pacientus ar sirds slimībām, kam sirds mazspējas dēļ sakrājas šis šķidrums. Pēc tam otrā vieta varētu būt pacienti ar iekaisīgiem procesiem, plaušas vai plēra. Un vēl viena grupa ir pacienti ar onkoloģiskām slimībām, kam procesa izplatības dēļ arī saka krāties šķidrums pie plaušām. Vēl vienai lielai pacientu grupai ir solitārie veidojumi plaušās. Tas nozīmē, ka cilvēkam atrod kaut kādu mezgliņu vai nezinu, bumbulītu plaušās. Un tas var notikt īstenībā divam trešdaļam no visas populācijas. Un ja mēs uztaisām visiem datoru tomogrāfiju, mēs praktiski 70-80% gadījumu varam sameklēt kaut kādu mezgliņu plaušas, bet tas nenozīmē, ka tas ir bīstami un uzreiz ir kaut kas jādara vai jāķeras pie naža, bet šiem pacientiem jānodrošinā atbilstoši ar izmeklēšanu un novērošanu, jo jā, ir papildus riska faktori, piemēram, smēķēšana, un nelabvēlīga iedzimtība, tad šiem pacientiem var attīstīties arī plaušu vēzis. Protams, gadījumos, kad ir aizdomīgs process, ir aizdomas par malignitāti, par onkoloģiju, tad mēs varam nodrošināt ātru diagnostiku un droši vien, ka arī dzirdēt par zaļu koridori, ka ir iespēja ģimenes ārstam aizsūtīt šo pacientu pie speciālista, un pacientam ir tiesības 10 dienu laika saņemt šo konsultāciju un uzsākt jau kaut kādu diagnostiku un ārstēšanu. Jebkuru situāciju speciālisti izvērtēs un izmantos piemērotākās diagnostikas metodes. Protams, ka mūsu specialitāte tā ir rentgena diagnostika, kas ir parasti banāls rentgens, un tad datora tomogrāfija. Plaušam un krūšu kurim ar vai bez kontrastvielas, tas ir ļoti informatīvs izmeklējums, kuru var izmantot gan skrīningam, meklēt kaut kādas patoloģijas, teiksim, riska grupai, vai gadījumos, kad ir aizdomas par kaut kādu slimību un kad cilvēkam ir sūdzības. Un parasti tas ir pirmais solis. Bet ir arī citas izmeklēšanas metodes, teiksim, endoskopiskas izmeklēšanas metodes, tā ir bronhoskopija. Vairāk cilvēki ir dzirdējuši par tā saucamo kobru, jā, kad izmeklē kuņģi, tā ir tika liela čuska, vai liela šļauka, kuru bārši cilvēkiem iekšā kuņģi. Bet bronhoskopija ir varbūt līdzīga procedūra, bet instruments daudz mazāks, lai mēs varam apskatīties elpceļus. Un, ja mēs tur redzam kaut kādus aizdomīgus veidojumus, vai mēs varam paņemt krēpes vai skalojumu no bronhiem, kas varētu būt ļoti informatīvi. Un šeit mums ir arī jāsadarbojas ar citiem plaušu speciālistiem, šo speciālitāti sauc par pneimonologiem, jo diagnostikas procesa mēs varam nodrošināt tādu multidisciplināru pieeju, ja, ka piesaistas gan ķirurgs, gan pneimonologs, nepieciešamības gadījumā arī radiologs. Kad diagnoze pacientam ir uzstādīta, viens no problēmu risinājumiem ir mazinvazīvās operācijas. Mēs operējam endoskopiski, tas nozīmē ar maziem griezieniem, un kaut kur 70% no mūsu operācijām tas ir video operācijas. Tā ir daļa no jaunas koncepcijas, kuru sauc par fast track surgery, tā ir, tā kā teikt, ātra ķirurģija, kad mēs sagatavojam pacientu pirms operācijas, nodrošinām, lai viss ir optimizēts laika, kad pacients ir slimnīca pie mums, un lai arī pēc operācijas viss ir saplānots, un lai viss tas notiek ātri un bez kaut kādas aizķeršanas. Tā kā mums ir minimāls gaidīšanas laiks, tad mums var ļoti ātri nokļūt.
Mēs varam arī vienkārši nokonsultēt pa telefonu, un ja tā ir plānveida operācija, arī saskaņot visus datumus. Un tā ir, teiksim, draudzīga attieksme, un tā ir daļa no šīs pieejas. Un es domāju, ka cilvēkiem ir jāsaprot, un ārstiem nevajadzētu aizmirst, ka mūsu galvenais mērķis ir palīdzēt cilvēkiem. Un jebkura slimība, tas ir stress, un cilvēkam ir grūti, un īpaši ja tā, teiksim, onkoloģija vai kaut kāda cita nopietna diagnoze. Un mums maksimāli jāatviego pacienti ciešanas un arī šie pārdzīvojumi. Tāpēc mēs cenšamies šo ārstēšanas procesu padarīt, nu, vieglāku.